Daugavpils teritorija pēdējos gados piedzīvoja ievērojamas pārmaiņas. Pilsētā parādās arvien jauni atpūtas objekti un pasteigu vietas, tiek sakārtotas rūpnieciskās zonas, būvēti jauni infrastruktūras objekti, ceļi un stāvvietas, asfaltēti gruntsceļi. Līdz ar to palielinās arī teritorijas, kurām nepieciešama sanitārā uzkopšana. Lai optimizētu šīs budžeta sadaļas izdevumus, pašvaldība veica iepirkumu, kuru rezultātā noslēgts jauns līgums, kas paredz gan līdzšinējo, gan jauno platību uzkopšanu uz saimnieciski izdevīgākiem nosacījumiem. Radās tāda ideja paskatīties, kā vispār tagad ir ar izcenojumiem, tāpēc, ka nepriekš iepirkuma pagājušie ir vairāk nekā 3 gadi, jā, un tirgus situācijā varētu būt mainīga, tas ir pirmais. Un otrais bija tas, ka lai... Teiksim tā, nevajadotu vairākus īpirkumus, kas pēc būtības attiecas uz vienu to pašu pilsētas sanitāro uzkopšanu tika pieņems lēmums, mēģināt izsludināt iepirkumu procedūru, paskatīties, kādi ir jauni izcinājumi un izvērtēt, vai šis jaunais piedāvājums no pretendentiem varētu būt saimnieciski izdevīgāks. Pēc pretendentu piedāvājuma saņemšanas tātad, tika tie izvērtēti un tika konstatēts, ka jā, tiešām jaunākais piedāvājums ir saimnieciski izdevīgāks un izdevīgāks tieši priekš pašvaldības. Iepriekšējā iepirkuma kopējās izmaksas 2021. Gadam bija 1,917,000 eiro, un tas neiekļāva lielā Stropa ezera promenādes peldošā tipa pontona un baseina klāja, vingrošanas un bērnu laukumu uzturēšanu, Brūgi ielas promenādes un daudz citu pilsētas rekreācijas infrastruktūras objektu uzturēšanu, betona lielgabarīta konstrukcija, demontāžu un utilizāciju, ceļu drošības barjeru mazgāšanu pēc rudens ziemas sezonas, kā arī daudz citas pozīcijas. Uztramo ietvju un parka celiņu platība kopš pagājušā iepirkuma pieauga vairāk nekā par 8000 kvadrātmetru, autostāvvietu platība vairāk nekā par 2000 kvadrātmetru. Par vairākiem tūkstošiem kvadrātmetru lielāka kļuva arī kaisāmo un šķūrējamo pirmās un otrās kategorijas ceļu platība. Visi šie darbi, līdz ar pārējās teritorijas sanitāro uzturēšanu, jaunajā iepirkumā izmaksās pilsētai 2,220,000 eiro gadā. Visu darbu apvienošana vienā līgumā ļauj pilsētai ietaupīt ne mazāk kā 20,000 eiro gadā. Jaunajā iepirkumā paredzēta arī privātā sektora piegulošo teritoriju uzkopšanas darbi. Uzklausot iedzīvotāju lūgumu, tika sagatavoti grozījumi saistošajos noteikumos, kas paredz, ka šo funkciju turpmāk uzņemsies pašvaldība. Deputāti pieņēma tos domes sēdē un iesniedz izskatīšanai un akceptēšanai vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā. Grozījumiem stājoties spēkā, privātmāju iemītnieki tiks atbrīvoti no pienākumu uzkopt īpašumu un pieglošos zālājus un celiņus. Vairākas no tām papildus pozīcijām ir saistītas ar zāles apļaušanu pieguļošajās teritorijās, atkritumu un nokritušo koku lapu uzkopšanu rudens un pavasara periodos. Un, protams, arī to pašu gruntsceļu uzkopšanu pēc ziemas perioda, kad ir vērojums pastiprināts šo ceļu piesārņojumus. Protams, ir atzīmē arī tas, ka ja tomēr cilvēki gribēs turpināt iesāktos darbus, iesākto tradīciju, viņi arī varēs arī turpmāk apļaut un lasīt lapas savu namu īpašumu pieguļošās teritorijās. Tas, protams, nebūs aizliegts, un es pat teiktu, ka tas ir vēlams, tāpēc, ka tomēr pašvaldība noteikti nevarēs tās pieguļošās teritorijas 15-20 reizes gadā, teiksim, apļaut, bet ja kurš gribas, lai būtu pēc iespējas skaistāk, tajā piebļošā teritorijā varēs arī turpināt rūpēties par šo teritoriju. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.